esmu Guna. Es esmu fotogrāfe un operatore. Es parasti darot lietas, mēģinu nonākt līdz vienkāršībai un izvairīties no videi netik draudzīgiem risinājumiem. Man patīk sēdēt vēlams mežā vai pie jūras, gaidīt kādu saulēktu vai saulrietu. Osis. Viņa dara tā. Mana īpašā lieta, tāda pavisam, kas plūst asins ritē, ir darbnīca koki. Kāds ir tas princips, kā darbojas šī darbnīca? Princips ir pavisam vienkāršs. Šeit var nākt jebkurš darboties. Tam, kuram mājās nav iespējas putekļoties vai nav bez nēveles, āģis vai jebkas cits kokapstrādē, nāk šeit, piedalās ar mēnešu maksu, nāk brīvi radīt savu lietu. Nāc augšā. Skats, kā kas te notiek? Nu, te notiek arī viss radošais. Mēs šo saucam vienkārši pa līmējumo galdu. Iespējams, tā būs galda virsma. Jā. Nopulēts sīk un smalki. Vai ne? Mums te tiek būvētas, pat filmām tiek būvēti rekvizīti. Mums ir puisis, kurš taisa kokles. Mums ir puisis, kurš taisa balalaikas. Mums te ir bijuši dažādu instrumentu izgatavošana. Un tad liekas, nu jā, noteikti pa īstam. Noteikti tā pa visam pa īstam. Ko tu pati esi uztaisījusi? Es esmu uztaisījusi laivu kopā ar... Laivu? Jā, tas arī bija tā. Hei, tā... Reāla laiva, ar kuru var braukt pa upi, ja? Jā, tas ļoti, ļoti interesants projekts, jo tā ir tāda liela izzināšana, kā ko darīt, vai tas vispārībā būs dzīvotspējīgs, redzēsim, vai vispār peld, nu tā kaut kā. Un, bet patiesībā ļoti daudz arī ir salabotas lietas, uz ko es gribu likt uzsvaru, un ļoti daudz atjaunoti restaurēti krēsli. Arī šī telpa ir bijusi kā tāda radoša vide, kurā var no koka paveikt tik daudz. Piemēram, šīs durvis arī. Viņas bija vecas, viņas bija tā durvju vietā. Bet tā kā mums vajadzēja drošas durvis, kas pasargā tur no vēja, augstuma un nelūgtiem viesiem, mēs jām nomainījām funkciju, savedām tādā ļoti skaistā estētiskā kārtībā. Un, viņas jau bija tādas ļoti krietnas un izmantojam kā slēģus, kā koku seju, kā arī viņa pilda drošības funkciju. Divus gadus apakaļ ievācāmies rančo. Nolēmām nepirkt mēbeles, izbaudīt Covid un pandēmiju. Taisīt paši, nopirkām šādus tādus zaļīšus, šādus tādus ēvelītes. Uztaisīju ēvelu soli. Šī ir mana mīļākā vieta mūsu mājās. Šī ir mūsu vannas istaba. Un Krišs uztaisīja visas virsmas no balta betona. Šis risinājums ir pilnīgi ģeniāls mūsu klimata apstākļiem, jo, kā jūs redzat, mums ir atvērta vannasistaba. Vannasistabai nav jumta. Un pārējie materiāli šajos klimata apstākļos vai nu uzburktu, vai nu viņus apēstu. Tas, ka ir izveidota šāda darbnīca, tā ir, protams, ļoti laba lieta. Tā iemesla dēļ, ka mēs tā kā nekultivējam šo te patērētāju kultūru, ka cilvēks atgriežas pie tās savas saknes un kļūst par radītāju, atgriežas pie tās radītāja pozīcijas. Bija, jā, tāds bija tas pamatnosacījums, tā lielā vēlme, nepirkt šo masu patēriņu produktus, bet novērtēt apkārt, kas mums ir, varbūt mājās tas krēsls ir labs, ja tu viņu uzpucē, un mazliet var pārveido, varbūt nav galds jāmet ārā, varbūt zem tām laku kārtām slēpjās brīnišķīgā faktūra. Vienkārši domāt līdzi un iztēloties, kas būtu, ja tam pieietu radošāk, celt to radošo potenciālu.
jā, gandrīz vienmēr. Dod savu maisiņu uz veikalu? Jā, vai visu nesu kā malkas talkā. Esmu tāds riteņbraucējs krietnis, vai arī man ļoti patīk kājām staigāt. Nu, pārāk tālu un nepieejamas vietas. Man kaut kā ir jānonāk līdz tam mežam, kurus var sēdēt putnus vērot. Un fototehnika smaga. Nu. Tā. Un jūs esat zaļais čempions. Kaut kā tā. Es daru tā.